Skolēniem ir ziemas brīvdienas, bet ar ziemas sporta veidiem kā ir tā ir. Toties lasīt varam vienmēr. Pusaudžiem, nu tā vecumā no 14 gadiem un vairāk, brīnišķīgas grāmatas, ko lasīt, Erobos un Nazis, ko neatlaist. Patiks visiem, kam patika bada spēles, bet tiem, kas ar interesi lasīja krēslas romānus, Kaulu pilsēta un Trīsas. Stefānija Meijera par Kaulu pilsētu saka, tā ir fantāzijas pasauli, kādā man patiktu dzīvot. Puikām Grega dienas grāmatas. Šīs ir grāmatas, ko puikas nāk, sēž veikalā, te pie mums uz kāpnītēm un lasa. Bet mazie, kopā ar vecākiem, smiedamies, lasa par Negantā Nika nedarbiem. Tās ir grāmatas, kas patiks tiem, kas ir ar aizrautību lasījuši Emīlu nedarbus, bet pašiem mazākajiem, patstāvīgai lasīšanai vai lasīšanai kopā ar vecākiem, bubulis un bubulēns. Nāciet uz Zvaigznes grāmatnīcām. Zvaigznes grāmatas bērniem un jauniešiem līdz 8. janvārim ar 20% atlaidi.